Decembrī Rīgas Startautiskā kinofestivāla ietvaros 26. reizi tiks pasniegtas Nacionālā kinofestivāla Lielais Kristaps balvas. Šodien tika paziņoti nominanti, un tā kā Lielā Kristapa balvas pēdējo reizi tika dalītas pirms 3 gadiem, šogad žūrijas vērīgai acī tika pakļautas daudzas filmas. Pārsteigumus un rekordus Nacionālajā filmu festivāla programmā meklēja Līgo Zola. Latvijas Nacionālā filmu festivāla Lielais Kristaps balvu pasniegšana notiks vienlaikus Rīgā, kad būs lielākie Eiropas kino notikumi. Šogad Lielajam Kristapam ir nominēts 33 filmas. Īpaši liela konkurence bijusi dokumentālo filmu žanrā, jo tika pieteikta 60, bet atlasītas vien 11 filmas. Eiropas kultūras galvaspilsētas gadā 13. decembrī Rīgā norisināsies Eiropas kinoakadēmijas balvu pasniegšanas ceremonija, un tas ir rosinājis Latvijas kino profesionāļus pēc iespējas daudzveidīgāk piedāvāt Latvijas kino starptautiskajā vidē. Tas filmu saraksts vai tā kompānija, kas grupējās dažādās nominācijās, ir ļoti cienījama. Un arī tiem, kas ies skatīties latviešu filmas decembrī, es domāju, būs ļoti daudz patīkumu pārsteigumu. Lielā Kristapa konkursam filmu programmu nominējusi profesionālu organizāciju veidot komisiju, par kuras izvēli pašmāju kinozinātājiem noteikti būs daži pārsteigumi. Rekordlielu nomināciju buķeti 11 kategorijās ir savākusi Aigara Graubas skatītāju vidū un neviennozīmīgi vērtētā patriotismu filma holivudiskā izpildījumā Sapņu komanda 1935. Daudziem pārsteigums bija nesen ar lielu troksni prezentētais studijas Rī daudzgadu projekts. Latviskiem stereotipiem par Rainu neatbilstošās pilnmetrāžas animācijas filmas Zelta zirgs nenominēšana nevienā kategorijā. Acīm redzot, ir kino savienības izdarījusi tā ļoti konceptuālu izvēli, neiekļaujot šo filmu nominēto filmu sarakstā, kāpēc, vai tas ir pareizi vai nepareizi, man nav komentāru. Bija pieteikts vairākas pilnmetrāžas animācijas filmas, un Zelta zirgam pogas izgrieza akmeņi manās kabatās, jo akmeņi manās kabatās saņēma ārkārtīgi pārliecinošu ekspertu balsojumu. Līga Ozola, Uģis Jakubāns, Latvijas televīzija.